Sveicināts Auduro garāžas sarunās. Ar mani kopā šoreiz ir Artūrs Štēve un parunāsimies par Igaunijas salu Teti, mūsu abu jaunajām ķiverēm un diviem ļoti interesantiem močiem, ko Artūram ir bijusi iespēja notestēt pēdējā laikā. Nu tad aiziet! Kā jau ir rakstīt? Jā. Vai ne? Un tagad? Un ko tagad? Nu, ko sveicināti Auduro garāžas sarunās, kuras nākal nav garāžā. Un šoreiz ir ciemos, bet arī nav ciemos, jo mēs esam ciemos. Mēs esam atbraukuši uz Igauņu salām pabraukt Tetu. Un šodien mēs parunāsimies gan par tām pašām, par izstripiņu, kā te gāja, kas ir, ko tā kā uzzinājām, iemācījāmies, sapratām no šitā brauciena. Tad mums vēl sanāca tā, ka mēs netīšām atbraucām ar vienādām ķiverēm. Un sanāca tā forši notestēt, jo mums abiem pilnīgi tā kā no nulītes tās ķiveres bija. Un sanāca forši notestēt, mēs tā kā braucot arī runājāmies, kas ir forši, kas nē. Jo ķiverēm ir, es, kas skatījos, baigi grūti kaut ko forši atrast, ir ļoti dažādi. Un nav tāds tā kā perfektā noteikti nav ķiveri, ir dažādas. Bet, un kas vēl bija? Artūrs bija vispār, kāpēc domāju, ka ar Artūru vajadzētu aprunāties, jo viņš bija ielicis video Instagramā, kur brauc ar diviem mocīšiem. Kas tie bija pa mocīšiem? Viens no tiem pirmais bija BMW F900 GS jaunākais, un otrs bija Fantic Enduro 450. Tas BMW, tas bija tā kā tas rallija veidīgais, ja? Nē, ķip parastais Standarti, ja? Ielas BMW, bet vienkārši pilnu paku. Ok. Nu, es domāju, kā vajadzētu, man liekas, sākumā ieskicēt, kur mēs tagad esam. Mēs kaut kādā kempsputiņā esam pie jūras. Tūlīt dosimies mājās. Hijumā salā no 3 salām. Hijumā, Sāremā un tā viena, ko mēs neatceramies. Jā, ko mēs neatceramies. Mēs bijām pabraukt pa šito ten. Sākām visu pa lielam to braucienu. Sākām tā, ka mēs aizbraucām, atstājām busu. Busu mēs atstājām pie prāmi. Pirms, Igaunijā. Pārcēlāmies pāri, un tad mēs braucām to salu, ko nevaram atcerēties. Nosakam Muhu, pasties, kā viņi sauc. Muhu varētu būt. Muhu, man liekas, jā. Muhu, bet ka nepasakam nepareizi. Un pa lielam braucām pa Tetiņu. Pārbraucām pāri, tad braucām pa Tetiņu. Muhu bija ļoti interesanti likās. Man vismaz sākumā tur tādas forši kaut kādas piekrastas citādāk kociņi kā Latvijai. Jā, tur rādās kaut līva. Un tad mēs nonācām Sāremā. Un kā tev Sāremā patika? Sāremā bija gan laba, gan slikta. Tur bija baigi daudz ko braukt. Bet tas sākums tā 1,5 diena. Baigi daudz grantens un vienkārši neinteresanti. Mēs ceļu pieredums Tetā ir, ka tu kaut kur brauc un tu kaut kur nokļūsi kaut kāds izaicinošs posms vai kaut kāds tur smuka vietiņa, bet tur bija vienkārši brauc. Un tās smukās vietiņas tur sākumā bija dikti maz. Mums 1,5 diena nobraucām pa lielam. Ja kāds brauc, tad tā kā, ja kāds plāno braukt, man te arī kaut kas Instagramā prasīja, kad, lai ieskicē apmēram kas ir forši, kas nē. Un pa lielam iesaku, baigi tā kā nesacerēties uz to apakšdaļu Sāremā. Sāremā apakšdaļa bija, viņi gāja, tāds ļoti līdzīgi Latvijai, visi tādas vienkārši grantenes, kaut kāda agrikulturālā zeme, pa lielam, kur tā kā mēs runājam, pārsvarā to Sāremā Tetu varētu nobraukt mierīgi ar pilnībā piekrautu 1200-1300 BMW ar E07. Jā. Baigi neiespringstot. Bet tā apakšdaļa nebija, tur pat nebija ko īsti apskatīt. Zini kā, ja tu brauc kaut kādu vai tā odziņu, ka tas ceļš kaut kur aizved uz kaut ko interesantu. Palēm aizved uz ļoti līdzīgi, tā kā, kas mums ir, un tad uz kaut kādu tur pašā galā uz bāku to vienu. Ļoti mierīgi, bez sirdsapziņas parametriem var skipot kaut ko. Mierīgi to apakšdaļu var pa asfaltu kaut vai braukt apkārt, vienkārši gar krastu. Izvēlēs smukākās vietas un brauc. Un pēc tam Hijumā, pirmā tā Muhu iespējams. Sāremā. Sāremā augšdaļa jau bija forša. Tur jau mums, tā kā gāja uz augšu. Tur bija kaut kādas smiltiņas, vai ne? Kur krasta. Tur bija tie akmeņi arī. Jā, bija akmeņaini, tāda akmeņaini ceļi pie pludmales. Tur bija ļoti interesanti, man liekas. Tā augšdaļa, tā kā tas sanāk kaut kur tā kā no Ziemeļrietumdaļa jāsanāk. Tā bija interesanti. Jā. Līdz prāmēm. Tur bija forši. Tur ir vērts aizbraukt. To var droši neskipot. Un bija interesanti. Bet arī nebija nekā tā grūts. Nē, grūts pilnīgi nekur. Grūts vispār nav bijis. Grūtākais bija šodien, kad tev smotas iestīga.
Tas bija grūtāk. Jā, tas bija tāds pārsteigums, vienkārši brauc, un tur varēja apbraukt, bet es vienkārši kaut ko tur aizskatījos, un es un iekšā Bet tāpat tās grūtuma pakāpē, kā piemēram salīdzinot Latvijas teitkodā, tur Ugālē, šits bija no 100 skalā bija 10 sarežģītība. Jā, tik jā. ārā. Vienkārši pa lielam divatā izstūmām un bija viss kārtībā. Kas vēl bija forši? Hjumā bija forša. Hjumā bija visa forša, jā. Protams, mēs diezgan daudz arī noskipojām, jo... Noskipojām pa lielam tos ceļu daļas, kas iet ļoti iekšzemē kaut kādas, un tu pasties vienkārši kartē pasako līdz, ka tur tādi diezgan lieli tie ceļi ir. Un tas nozīmē to, ka un viņi nevis tādi varbūt tā kā interesanti ar līkumiņiem, bet viņi ir vienkārši taisna grāmata. Izstās vai no asfalts vai grāmatēm, taisnas ceļš, pagrieziens 90 grādi, un tāds iet vienkārši tāds lociņš iekšā, un tas, domāju, nav jēga vienkārši braukt to, ko tu vienkārši Latvijā vari darīt un nedarīt. Hjumā ir salīņa, kas ir no viena gala līdz otram apmēram 60 km, bet viss teicis iet kaut kā tur 350 km. Tur vienkārši tur zigzagā, un tur liela daļa ir pa mežiem, lauku ceļiem, un mēs bieži vien braucām, viņi redzām, praktiski tas pats, kas pa Latviju braukt. Tā iekšzemes daļa, bet līdz ko pie krasta, pie krasta ir ļoti smuki. Interesanti, varbūt tā jūra nav tāda, vajag var novērtēt to, ka Latvijā ir tāda peldama jūra ar baltām smiltiņām, te visur tās zāles un tādas akmeņi. Jā, bet tā brīvība, kā tu vari piekļūt pie tām pie jūras vienkārši jebkur praktiski. Tas gan, jā. Tu vari piebraukt, cik vien tu gribi, un tu tur vari darīt. Nav tā kā Latvijā noprivatizēts. Mums ir ļoti smuka jūrmala. Pludmala visur ir jūras malā, visur smuka, tur tādas baltās smiltiņas un tā, bet te ir daudz vieglāk piekļūt, ir campspoti pie jūras un ir tās pašas, viņiem Latvijas valsts, mums Latvijas valsts meža atpūtas vietas, viņiem ir RMK tāda aplikācija, tur ir visādas tās, viņu Latvijas valsts meža pa lielam, kas ir iekārtojuši atpūtas vietas. Un tās vietas ļoti daudz bija tādas iekārtotas, tās, kur mēs arī bijām, kur tā nebija pie jūras, bet tās bija kaut kur iekšpusītē vairāk. Tur, protams, nekas jau tur tāds īsti apkārt nebija, bet vienkārši uztaisīt atpūtas vietu tādu mājiņu un galdiņiem. Tur var gulēt tajā mājiņā, pie galdiņiem tur ir tolete, tur ir malkas sakārtots, viss tāds ugunskura vieta. Lai arī ir vasaras vidus, bet ar turistiem nav tā, ka viņi ir baigi daudz. Viņi ir, tu viņus redzi, bet nav pilns. Vienkārši visās arī tādās lielākajās turismu vietās, pie kaut kādas tur, kur mēs vienā vietā bijām tā lielais laukums un tādā garā. Tur kāds 20 mašīnas, tādā lielā turistu vietā, un tev tur ir brīva vieta. Tur nav jau arī daudz, tie veikali arī un visādas veikali tādas. Nav daudz, kalonkas ir kāds 3. Kalonkas arī ir, šitās sals ir 3 kalonkas, laikam, varbūt ir vēl kāda, bet tādas, jā, un ir tā jāpaplāno bišķiņ tur to degvielas, mums arī bija jau vienreiz ar lampiņu braucām, bet Divreiz? Tenerei? Jā, divreiz Tenerei. Man vienreiz lampiņu. Par pārsteigumu es biju šokā īstenībā, ka ātrāk iedegās man lampiņu nekā 990. Bet tā atšķirība tāda, ka katrā pildīšanās reizē slēja pa 2-3 litriem vairāk nekā tu. Jā, vismaz, jā. Tas ir 100 km nobraukt. Jā, ja 100 km nobraukt, tad tu lēji pa kaut kāds 8 litrus, un es lēju 4,9 apmēram. Saka 5, un es lēju gandrīz 8. Jā, vai 9. Kas vēl bija? Prāmis no Sāremā uz Hjumā. Tur ar močiem palaiž virsū, nevarēja biļeti nopirkt. Ar močiem mūs palaid virsū, mēs tur tā snīkī nopirkām ričuku biļetes un cilvēku biļetes. Ir divritenis, jā, un tad viņš tur, tā kā braucot virsū uz kuģa, jo tur ir aparāts, kurā var nopirkt to biļeti, bet aparāts neatļauj mums pirkt biļeti. Teoretiski labāk būtu mēģināt nopirkt laicīgi internetā, ja ir iespējams, ja tu vari izplānot to aptuveni, kad tu varētu tur nokļūt. Sliktākajā gadījumā, jo tāpat, ja tev ir kaut kāda stunda līdz prāmim, vienkārši skipo kaut kādu daļu. Baigi, jo tu neko daudz nezaudēsi. Bet var mēģināt arī uzbraukt, tā kā mēs mēģinām. Uz prāmi viņi tā diezgan, var biļeti var nopirkt uz prāmi arī uzbraucot. Jā. Un var nopirkt internetā, var nopirkt... Mums vēl lieta bija, ka smagais brauc. Jā, tāpēc bija daudz... Tā ir baigi smagā mašīna. Jo kaut kas palika tā kā aiz borta, aiz borta palika šitie Overland mašīnas, tās Slovāku, Slovēņu. Un, jā, tur ir, ja brauc ar mašīnu, tad noteikti vajag biļeti laicīgi nopirkt. Ja brauc ar mocīti, tad iespējams varēs tikt, bet labāk ir laicīgi nopirkt biļeti, lai nav jāčakarējās. Mums, nezinājām, vai mēs šonakt gulēsim šitajā salā vai iepriekšējā salā.
Mēs diezgan lielā tempā daudz ko izbraucām. Mēs aptuveni 1000 km esam nobraukuši, domāju, jau. Tagad jau, jā? Jā. Nē, skaties, bet domāju, kaut kā tā. Bet vismaz Cik viens dienas mēs braucam? Svētdien praktiski var neskaitīt, man liekas. Svētdienas vakarā mēs sākām braukt. Pirmdien, otrdien, 3 dienas. 3 dienas, jā. Bet tā ar turismu, ar apstāšanos kafūžos ēst, ar stundu pavadīšanu veiklā, jo nevar izdomāt, kur aliņu izvēlēties. Bet viens skaidrs, ka to, kad ieskicējuši to, kādas tās salas ir un viss tas, un pilnīgi noteikti domāju, ka kā jau runājām, ap 2 atbrauksim šeit ar ģimenēm nesteidzīgā gaisotnē, jo kempot te ir, kur tā vispār nav sarežģītība. Ja tur atbrauc uz vienu vietu, tur ir cilvēki, mierīgi meklē tālāk nākamo vietu vai brauc kaut kur tālāk, vai vienkārši skaties krastmalā, un tur noteikti atradīsies vieta, pilnīgi vienkārši. Tieši mums šodien tā bija. Aizbraucām uz vienu vietu, kur tur bija galdiņš, toalete, tur viss, ko vajag. Tu domā tā dundurvieta? Dundurvieta. Nē, bet sākumā, ja mēs bijām pie jūras, mēs aizbraucām pie jūras, tur bija jau pilns, tad mēs braucot pa ceļam ieraudzījām to vietu, tur bija grūtāk piebraukt, tajā vietā apstājoties. Un nebija pie jūras. Viss bija super, varbūt nav nekas apkārt, nav jūras skats, bet vienkārši viss ir super sakārtots, tur galdiņš ir, malciņa ir, tur tā pečkiņa tāda. Grils pečkiņa, jā, bet novilkām ķiveres, apstājāmies, un tad vienkārši sāka dunduru uzlidojums. Ap 800 dunduru, jā. Jā, tā kā rītīgi daudz, un tad sapratām, ka laikam labāk brauksim tālāk, kaut kur pastīsimies. Mums šodien bija plāns pie jūras. Jā, šodien bija plāns pie jūras, šodien nebija lēmts tur gulēt, un te ir ļoti labs spotiņš, kur mēs pašlaik esam, ja varētu parādīt. Ļoti labs spotiņš, kur hamoks iekārt. Jā, un telti var nolikt. Var telti nolikt. Ļoti labs spotiņš hamokiem, bet telti arī var nolikt. Kā vispār kā tev liekas, piemēram, te var jo ar hamoku bišķiņ triki, bet var, man liekas, vietas var atrast. Bija tajā Muhnu, tajā pirmajā salā, tur bija tie mazie kociņi tādi. Bet mēs menedžējām, varbūt nebūs tādi tie perfektie, tādas perfektās priedītes, kurās var iekarināt. Ja ir perfektās priedītes, tad tur ir kakas. Vispār, starp citu, šodien ir laikam pirmā nakts būs, kuras tā kā normālos kokos, kur šauku jau. Jā, bet nākamais labais ir tas, kad nekad mūžā neesmu gulējis hamokā, un Ainārs ļoti priecīgs to, cik viņam te forši būs iekarināt hamoku, bet šodien visticamāk būs tā diena, kad viņš gulēs teltī un es gulēšu hamokā, jo es esmu teltmens un viņš gulēs hamokā. Bet, vajag, es tā domāju, ka tev pamēģināt, kā tu varēsi saprast, vai tev patīk vai nepatīk, jo man liekas, hamoks tāda lieta, ko citam patīk un citam vienkārši nepatīk. Jā. Man ritīgi patīk, kad es pirmo reizi pamēģināju, viss man ritīgi patīk. Es neesmu pamēģinājis. Tagad ir... Bet tā pamēģināšana ir tāda, ka tev ir normālā hamokā jāpagurd. Tev jau ir Gucci setups, tev ir moderna hamoks, man ir telts par 30 eiro. Jā, mēs mainīsim. Šorakt es gulēšu uz Lidl paklājiņu. Un Decathlon telts. 30 eiro Decathlon teltī. Būs ok, es tā domāju. Tur ļoti labs. Viss būs labi. Jā. Kas vēl ir no tādām salām? Kas te vēl no salām, ko varētu tādu pateikt? Kas bija? Kāds ir segums? Ir gan smiltis, ir gan mēršs. Šodienas karstākā tēma mums bija pa nakti nolīja lietutiņš. Dubļi nav, dubļi praktiski nekur nav, bet viņiem tas segums ir tāds, ka tāda akmeņaini celiņi un tur tas neliels mini dublīts virsū un nenormāli vienkārši slīd. Tā, ka tu brauc, tu skaties, ka es pieredzu pie Latvijas segumu, ka tev vajadzētu, vienkārši tagad pēc lietas varētu turēties, tā, ka tu 160 pa granteni vai kaut kādu meža celiņu varētu braukt, bet tur vienkārši vienā brīdī pakaļ tev vajadzētu. Plus vēl smagās somas un viss tas, bet baigi uzticēties pēc lietas ceļiem nevar. Bet tas bija, tev ir daudz maz ok riepa vēl, tev ir motos deserts. Jā, 990 tur. Jā, un man ir nobraukt mitni, es domāju, varbūt tā kā man tur vairāk slīd, bet ja tu tā kā sāk teikt, ka tev iet tiešām tā, kad iet driftiņā, viņi nevar īsti tā kā baigi paredzēt, kad būs tās slīdinās vietas. Tur jebkur slīdēts, domāju. Jā, tur jebkur vienkārši viņš tāds ļoti jocīgs dublīts, kas ir pa virskārtā uz cieta segumu, un tu vienkārši uzbrauc, un viņš uzreiz tā aizslīd. Jā, jāuzmanās. Es pastīšos, vai mēs vēl joprojām filmējam. Tu vari pastāstīt vēl kaut ko par salām. Par salām. Man zina, kas vairāk gribas parunāt par pašu braukšanu. Kad sarežģītības ziņā
ir ļoti vienkārši. Nu, tu... Visinteresantāk šeit būtu atbraukt pirmgadniekiem. Es gribētu teikt. Jo tad ir, piemēram, kaut kāds tā smilšu taisnīca, kur mēs tur normālā tempiņā ar 3. robu normāli maucām. Tā, bez riska līmeņa. Tur bija grūtākais tajās labi, mēs esam pieraduši, tur patīk pa smiltīm braukt un tā, mēs tā kā... Bet tur bija grūtākais pa tām smiltīm braucot bija tas, kad visu laiku tev no zariem jāuzmanās. Zari mums nebūtu tik liela problēma, mums nebūtu jaunas ķiveres. Nu arī jā, tā kā nebūtu. Mēs katru zaru tur, kad tik jau nesabojā, neskrāpē. Bet ir ļoti daudz viņi tieši tādā līmenī, kad tā kā te pie nadziņa kaut kur, un tad, ja tu nepieliecies, visu laiku sanāk tāda spēle. Tā kā nevar braukt. Kā jūs braucat, vēl sliktāk tad? Visu laiku brauc un pieliecies, bet tik daudz ar zariem es neesmu atrāvies kā šitajā braucienā. Ja mums interkoms visu laiku savienots un tik visu laiku dzird pa ķiveri. Jā, vienkārši skaitījām jau, kurš tā kā, tev tas pats koks, tas pats zars. Mēs spēlējām Mario tur, bonusiņas krājām. Jā, kad tik daudz tik daudz tiešām ar zariem. Ko tu vēl teici par to, ka braukšanu? Es nezinu, es varbūt neteiktu, ka atkarīgs kāds pirmgadnieks. Zin kā, ja ir kas tā kā pirmo gadu brauc ar adventure mocīti, varbūt tās smiltis būtu tāda, kas būtu gandrīz jāskipo. Labi, bet tas var iebraukt, pamēģināt, saprast, ka nav un lielākā daļa ir turpat blakus. Liela daļa ir izbraucama tāda, tiešām, ka varētu. Tā kā mēs satikām vienu igauņu čalīti ar, kas tas bija pa moci? 2. gadu kaut kāds, Kovetā nebija? Kovetā nebija, kaut kāds ķīniešu... Ķīnas brīnums, kas ir pirkts no Lietuvas. Un viņš ir CRF praktiski kaut kāda tur replika ar Kawasaki repliku motoru. Kawasaki motoru, Kawasaki motoru kopiju un izskatījās tīri ok, tas mocīts, un viņš teica, ka amīši liekas, ka labāk nekā Honda Monkey, jā. Bet, un viņš teica, viņš lēnām brauc. To, ko mēs tagad, labi, mēs nenobraucām visu viņu. Mēs varējām mierīgi. Varējām, ja mēs braukuši droši līdz 9, mēs dabūtu braukt. Es domāju, ja mēs būtu braukuši visu normāli, bez tur kaut kādām kafūšu, tur beach burgeru bāriem un vispārējo, tad mierīgi, es domāju. Ja brauktu tā, tad varētu pat arī tur to, bet viņš brauc 2 dienas. Viņš brauc 2 dienas, mēs varējām nobraukt vienā dienā, bet mēs izdomājām būt turisti, iet pagrabos un ēst burgerīšus. Protams, zin kā, tu atbrauc uz kaut kādām salām, zin kā, tur arī nav, tā kā nav jēga. Man liekas, braukt to vidusdaļu pa Grantenēm. Tikai tāpēc, lai tu būtu izbraucis ķeksītim, ka tu esi visu tur tetiņu, visu esi nobraucis. Šodien mums patikt, samērā laicīgi beidzām, lai varētu pasēdēt. Cik tev ir 7? Nē, 8:30. 8:30. Jā, mēs tā, lai var pasēdēt, parunāties par šo svarīgām tēmām. Kas vēl ir no salām? Kaut ko tādu, par ko mēs neieminējāmies. Man liekas, ka noteikti iesaka atbraukt visiem. Jā, ir vērts braukt. Varbūt neiespringt pie tās daļas, kad pieturēties pie teta visu laiku, jo... cik ir daudz laiks? Ir ļoti daudz foršas vietas arī, kas bija tā apakšdaļa arī, ka mēs braucām, mums likās tā, ka ir tādi foršie ceļi noskipoti, kur varētu būt tāds smuks meža celiņš un vienkārši palaists pa Granteni ir tas tetiņš. Un tajā pašā laikā tur arī var braukt vienkārši tuvāk kaut kur krastam, un tur arī būs viss kaut kas smuks, un citreiz tetiņš iet pa asfaltu, un tad varbūt labāk pa asfaltu gar. Asfalts vienkārši fantastiski šitie ir. Jā. Ja salīdzina to, kāda ir kaut kāda Latvijas laukos, ka mēs arī šodien runājam, vienkārši braucam, nogriežamies no galvenā ceļa, iet celiņš vienkārši pļavas vidū un ar perfektu asfaltu. Jā, tas tāda jocīgi liekas, ka tu brauc tā kā abās pusēs labības lauki un tu vienkārši brauc pa asfaltu. Ceļi labi, Grantenīts forši, visi ļoti labi sakots, mājiņas, smuks, krāsains. Viss ir forši, ir vērts atbraukt, laika ar mums ļoti paveicās un vienkārši nenormāli paveicās. Nolīja tikai vienu nakti kaut kādu bišķi. Tas bija pa nakti, ka mēs jau bijām galā kempingā zem jumtiņu un... Tā kā kas vēl? Mums ir vēl jāparunājās, mums ir par... Es domāju, mēs varam tās ķiveres ātri tā kā izrunāt. Par cik ieminējāmies, ieminējāmies no kokiem. Nebija plānots nopirkt vienādas ķiveres, bet sanāca tā. LS2 Explorer Carbon 701.
Man liekas, ka 701 skaitās, jā. Man liekas, ka šitā pēdējā laikā ir diezgan daudz pieminēta ķivere. Jā. Un tāpēc, ka viņi ir pēc sajūtām un viss tā kā augstā plaukta ķivere, bet pa vidējā līmeņa, gribētos teikt, tuvu vidējā līmeņa cenai, ir cevišķi, jā, atlaidīts piemin, jā. Jā, bet, nu tāda, jā, viņi ir, man liekas, nu, es skatījos, vienkārši, man iepriekšējā ķivere bija šis ten Aerox komanders Aerox, un viņam 3 gadus, un viņi tiešām ir redzējusi dzīvi jau, un vienkārši pienācis laiks viņu mainīt, un varianti, ko ņemt vietā, bija vai, nu, man viņi it kā patika, es tā kā būtu ar mieru arī ņemt, dārgā gala ķiveri, man ķiveri noiet 2-3 gadus, un es domāju, ka nu, man ir ārpus mana budžeta palielam, tā kā tur pa 700-800 eiro ķiveri, nu, tā kā man pilnīgi pietiek, man liekas, ar to tādu, kas ir tur 300-400 eiro, nu, 200 līdz 400 eiro tādās robežās ķiveri, un tajā budžetā, ko es skatījos, ir nu, tas pats Aerox, tad ir šitās LS2, tad ir kaut kāda O'Neill arī bija, ķivere viena, ko es tā kā apsvēru, un vēl bija Bells MX9. Bells un MX9 man atkrita, tāpēc, ka pa lielam viņām ir ventilācijas caurumi, kuru jālīmē ciet, ja tev ir vēsāks laiks, lai pūš saldē smadzenes. Es varētu iztikt bez ventilācijas, Aeroham, man liekas, nav. No Aeroham nebija vispār ventilācija, nu tāda cita ventilācija, ir te kaut kāda tie priekšējais, tad standartiņi tāds viens pierē un viens kaut kur zodā. Jā. Varētu mierīgi, nu es esmu sadzīvojis bez tā un tā kā karstos laikapstākļos braucis un var iztikt bez tās ventilācijas. Nu, nav tik komfortabli, bet jā, nu tad ir, nu jā, šitā, un tad beigās kaut kā sapratu, ka vienkārši nav, nu tajā budžetā nav tāds ideālās ķiveres. Jā. Es nezinu, vai arī lielākā budžetā ir tāda ideālā ķivera, un tad kaut kā palika pie šitās, un sanās tā, ka mēs satiekamies, mums ir vienādas ķiveres. Un tad... Un pirmo reizi uzvilkām nokāpot no busa? Jā, mēs tā kā palielam šitajā braucienā tikai pirmo reizi abi divi sākām testēt. Pamērīt veikalā vai kaut ko tādu. Un tāpēc domāju, man liekas, ka tā ir tāda lieta, ko ļoti, nu, tie, kas tagad meklē ķiveri, tā viņiem arī var būt noderīgi, kas ir šitai ķiverei tāda, nu, tādas, nu, cik mēs nevaram pateikt, ka tur long term review, ka mēs... Vai salīdzinājām ar augstākā plaukta ķiverēm. Bet es varu salīdzināt ar savu komandu. Es varu pastāstīt, piemēram, man nav pirmais sakars ar LS2, man bija pirms tam lētā gala LS2 ķivera MX436 pa 130 eiro nopirka, ka nopirka Adventure mods pirms gadiem 2-3, tad vajadzēja Adventure ķiveri. Nu, nopirka lētāko, nu nepatika, ļoti nepatika, jau atbraucot mājās, dabūju aizlīmēt arī tur ventilācijas un tādā garā, tā ka šitā ir pirmā tāda augstāka līmeņa Adventure ķivere, un ko es varu pateikt, kad, nu nepērc lēto gala ķiveres, vienkārši pilnīgi citu braukšanu. Viņai ir kaut kādas 6 vai cik tur ventilācijas. Daudz, jā. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ventilācijas. Palielam ir šeit ventilācija, te kaut kur priekšā arī laikam. Nu, 7 regulējams ventilācijas. Palielam viņai izskatās, ka arī aizmugurē ir vairāk ventilācijas. Svars ir ļoti labs. Svars ir tāds pats tā kā Aeroham manējiem arī. Svars rakstīja 1450, bet man liekas, ka viņi vieglāk. Viņi liekas tāda diezgan... Labi izsvarota. Man patīk tas, ka salīdzinājumā ar to lēto LS2 ķiveri, kad braucot un pagriežot galvu, man nebija tas drags, ka valka ķipā galvu projām. Jā. Tas man patīk. Zin kā, es varētu pateikt visas lietas, kas man nepatīk. Davai sāc pasaka viss, kas nepatīk. Es pateikšu viss, kas nepatīk, un tad pateiksim visu, kas patīk. Viss, kas patīk. Nu, palielam. Pirmā lieta, kas man nepatika, ir tas, ka kārdo es dabūju likt uz aizmuguri vairāk, jo es negribēju viņu līmēt. Es došu pret argumentu. Nu, pagad, pēc tam tu dod, es tagad izstāstīšu savējos, un tad, jā, bet viņu varēja vienkārši piebāzt mazliet tālāk. Tas ir tāpēc, ka te ir saules brillei, kura tagad grūtāk taisās vaļā, kas ir, nu, man liekas, visām ķiverēm, kas man bijuši, kad līdz ko putekļi, tad viņi tur ieklamējās mazliet vairāk, bet tagad normāli aizgāja, iekustinājos, viņi nebija kustinājis. Palielam te ir saules brillē tā poga. Kas man vēl nepatika, nezinu, vai tas ir user errors, bet mums abiem diviem pinloku uzliekot, te tāda mazliet pielīp tas pinloks klāt pie stikla. Tad vēl runājot par stiklu, tā noteikti lieta, pie kā pierastu.
bet viņai stikls aiztaisās ciet tā, ka te ir tā kā aizklipsējās. Un tad jāuzspiež pogu, un tad vidū ir jāceļ uz augšu. Man vienkārši ir pierasts aeroham bija, kad ir te sānā, kad tu nolaidz uz leju. Bet šajā braucienā es sapratu, ka nav tik traki, jo es ļoti daudz tā kā tieši offroadiņā braucot, tur viņu ir mazliet tādu mazu ventilācijas šķirbiņu, un viņi nemaz nekad neaiztais ciet. Es aiztaisīju ciet tikai tā, kad tiešām brauc pa asfaltu. Un pat arī tad turēju, jo diezgan silts ir, turēju viņu mazliet ar tādu šķirbiņu, lai daudz maz kaut kāds gaiss ienāk vairāk iekšā. Vēl kas man varbūt nepatika, bet viņai ir diezgan grūti ielikt, var ielikt brilles. Es ieliku simtnieces brilles, ne paša dārgāko gala, krosa brilles ielikt iekšā, bet viņas laida garām un mazliet svīdi ciet. Tā kā viņas īsti šitā ķivere ar brillēm nederēs, kas man sākumā bija varbūt tā, es pat domāju, vai vispār pirkt šito ten, ja nevar brilles. Bet tāpatās es esmu tik daudz braucienos paņēmis, tādos ceļojuma braucienos ņēmis līdz brilles, un beigās viņas tāpatās ir somā nostāvējuši. Tad tāpatās tiek pārsvarā braukts ar stiklu, un ja brauc ar brillēm, tad labāk ir ar krosa ķiveri. Kas vēl man nepatīk viņā? Nepatīk. Laikam man ir... Es nezinu, varbūt tas ir tā kā mīnus, es tā ritīgi mēģinu piesēties. Nādziņš, viņai ir tāds plānāks liekas nekā aeroham, un kad varētu varbūt vieglāk nolaust, bet tajā pašā laikā atkal tas varētu būt pluss, ja tu kaut kur paņem kaut kādu koku, ka tev galvu neatrauj uz apakaļ, tev vienkārši norauj to nagu nost, un pašam nav tik liela skāda. Vairāk. Man nav laikam Tad es pastāstīšu savu skatu uz to ķiveri. Vēl viens atcerējos. Šitas ten štropīte, kur taisās ar dēringu ciet, liekas, ka šī puse varētu būt bišķiņ garāk, tur, kur tieši tas dērings, tur varētu bišķiņ garāk tā štropīte, jo bišķiņ čakarīgāk ir uzlikt. Bet, tas ir tā piesienoties. Ok, tad tu saki visu, kas tev patīk. Visu, kas man patika. Man patīk tas, kad ventilācijas ir ļoti daudz un viņas tiešām strādā. Viņas tiešām strādā, kad mēs braucām, un es tev teicu, paņem piecelies kājās, kā tā ķiveri ventilējās, un tu piecelies, un bija arī tāds, jā, tiešām. Un viņi ventilējās, un salīdzinājumā ar kaut kādām, piemēram, iepriekšējo man ķiveri, viņi ventilējās, forši vienkārši tev nāk vēsumiņš virsū, nevis tā brutāli pūš gaisu iekšā uz ausīm vai uz kurienu. Viņi ļoti labi ventilējās. Svars man patīk, protams, neskatot to, ka arī izskats patīk. Tu teici, kardo bija grūti pielikt. Es pieliku savu lēto Fodsportu uz līmējumu. Jā, to piespraužamo ir grūtāk viņam, bet tāpēc ir jāliek uz līmējumu. Dērings, jā, tam es piekrītu, ka varēja viņš būt garāks. Man arī likās bišķiņ neērti viņi tur, bet varbūt tas ir pieredums un jāpierod un tā. Nākamais stikla aizdere arī bija forši tas, kad viņa nekropļo bildi. Tas man patīk, jo man iepriekšējā ķiveri viņa kropļo bildi, arī LS2, bet viņa kropļo bildi, kad, piemēram, tu turi kaut kādā savādākā leņķī, nevis līdz galām, tad, viņš tu pietuvina patādi, kaut kas nav riktīgi. Man patīk, kad tu redzi viss normāli. Es ideāli variantā brauktu bez ar stiklu vaļā vai krosa brillēm, jo tad tu vienkārši netraucē tev nekas. Un šitā aizdare, es domāju, ka tā pilnībā aiztaisīšana ir kaut kas, jau man arī rakstīja, prasīja saistībā ar šo ķiveri, kā viņi tur kaut kādu mitrumu tur vai kaut kas vai vēju vai ko tādu. Es domāju, ka tā kārtīgā aiztaisīšana, kad ir klik, tas ir tu brauc pa ceļu, tev nevajag, lai mitrums tiek iekšā un visi līdz galam aiztaisīts. Un ir nepierasti tas, kad attaisīšana ir šeit pa vidu. Parasti ir pierasti, ka attaisīšana kaut kur sāniņā, bet es domāju, ka tas ir tāpat paredzēts, ka tu nospied pogu un turpat arī attaisi, nevis meklē citā vietā, visticamāk. Jā. Un kas... Es gribētu teikt, ka nav tādu lietu, kas nepatika. Un ja man prasītu, vai es gribētu, vai es ieteiktu šo ķiveri draugiem, kas gribētu pirkt tādu adventure ķiveri, es neesmu braucis ar dārgākā gala ķiveri, bet man grūti iedomāties, ko tu vēl vairāk gribētu no ķiveres. Viņa ir smuka, viegla, klusa, salīdzinājumā ar to, kas man bija. Viņa ir normāli klusa. Tu nevari sagaidīt, ka ķiveri būs pilnībā tā kā mašīnā braukt, bet labi ventilējās un brilles es kaut kad vienreiz ieliku. Varbūt varēja viņas man smukāk piespiesties pie acīm, bet
Brilles arī ļoti daudz. Bet tur arī, man liekas, atkarīgs no sejas formas. Sejas un brillēm. Kāda tev sejas forma ir, ne visām būs, Bet viņai ir fiška tāda, ka viņa ir paredzēta braukt gan ar krosa brillēm, gan ielas versijā, gan visu to, bet vienkārši tad tev ir jāņem no stikliņš un visu tādas lietas. Pagaši te, ja? Jā. Viņi ir domāti, tā Jā, kā tāpēc jau to nāk instrumenti līdzi. Jā, bet vēl kas ir, es ar plusus, es tagad iejaukšos ar plusiem. Jā. Viņai bija forši kardo liekot iekšā austiņām, nav jālīmē tie, Tas arī pareizi. viņam ir, tas materiāls ir tāds, ka tu vienkārši viņus, var ielikt tā kā ar to lipekli, uzreiz pieliec, uzreiz liec pie tā materiāla. Bet viena lieta Nebija jāgreb nekas, saistībā ar austiņām. kas bija Aeroham. Man ir mājās kaut kāds 3-4 ķiveres, kurām austiņas esmu līdzis iekšā, un neviena visām austiņas sanāk kaut kur pakausī. Šajām bez kaut kādas grebšanas vismaz varēja atrast to vietu, lai tev ir forši. Un šitās 3 dienas bija man viena diena, kad man spieda ausis, tad es vienkārši paņēmu pārliku viņas savādākā vietā un viss forši. Jā. Un Man bija, dzirdes bija kaut kā ļoti labi tā kā austiņām. Nu, tu uzreiz trāpīji. Es Aeroham dabūju rītīgi ilgi čakarēties. Es tur dabūju spiest to sputaplasts iekšā un lai tādā pareizā foršā vietā dabūtu. Man čomam Aeroham bija arī ausis kaut kur pakausī, viņš dabūja grebt. Jā, es dabūju arī viņu. Es tur bāzu tā kā zemāk, nočakarējos diezgan. Un tāpatās man tur bija kaut kāds brauciens, kur Marokā, kur brauc un spiež. Un pēc visas dienas ir tā, kad sagūst savus. Šitan es nejūtu šitajā ķiverē. Nu. Kas vēl ir kaut kāds? Vien rāda, kad ir ļoti labi. Es domāju, ka jā, pa ķiveri viss ļoti labi. Tauriņus ķer, jā, tauriņu var noķert ar ķiveri. Es domāju, jāparunā vēl pa mocīšiem. Un tad Aha, jā. jāsēž pie ugunskura. Mocīši, tu izbrauci, tev sanāca, tu kaut kā dabūji, ja, tā kā ar BMW izbraukt. Sanāca tikt Tu laimēji, ja, kaut kādā konkursā. Sanāca tikt pie BMW uz nedēļas nogali F900 GS jauno. Diezgan pilnā pakā, pat taisno no BMW Motorrad Latviju. Un katrā ziņā es ļoti patīkami iespaidots par mocīti. Ļoti viegls mocīts, ar ko braukt. Ļoti patīkams mocīts, ar ko braukt. Man kā čalim, kas nāk no 990, pietrūka tā brutalitāte, bet viņš ir jaudas ziņā jaudīgāks pat nekā 990 standarta versija. Vecais, tur pa gadiem mainās, tie zirgi 990. Jauda pietiek. Paga jauda ziņā tas BMW ir jaudīgāks, ja? Pa manējo, bet ir 990, kas ir jaunāk un ir jaudīgāk. Tur 115 zirgiem un tā, un tam ir 105 zirgi, manējiem skatās 98 vai kaut kas tāds. Jo tu, kā rakstīji, ka tu esi dabūjis to mocīti, tā kā laimējis viņi tā kā to braucienu, ja? Kaut kā uz nedēļas nogali, jā, tu teici, tur raksti man tā kā, tur 800 km, ja tu varēji tikai, 450. 450, jā, un tā kā, bet es saprotu, ka tu tur nobrauc vairāk? Mazāk. Mazāk nobrauc? Mazāk. Jā. Bet, tu iztestēji visādos, es redzēju tur storijas, viss, kad ir visādās situācijas. Ar mocīti izbraucām pa Kurzemi, diezgan daudz bijām, divatā uz pasākumu aizbraukuši, Red Bull to Soulbox bijām aizbraucām uz Ventspils svētkiem, izmetām kārtīgi foršu līkumu pa Kurzemi, divatā, un vidējais patēriņš bija zem 6, un es to mocu nežēloju. Es tiešām viņu nežēloju, tur, ka bija jāpātrinās, es tiešām devu tā, lai izbaudītu, ko tas mocis dara. Un patēriņš bija pat divatā zem 6. Tad es domāju, ka tu tā normāli netesta režīmā braucot, tur kā viņam pēc rādītājiem, man liekas, ir kaut zem 4, un tiešām tā arī būtu visticamāk. Vādās viņš vienkārši fantastiski viegli, viņš ir, stumt viņu jutās vieglāk, vadās viņš vieglāk, varbūt es nezinu par smiltīm, jo ķipā smiltīm atkal tā garā bāze, kas 900 ir tāda piemērotāk. Tu pabrauc pa smiltīm kaut kur? Pa trases pabrauc. Tu pa pilsbūdienas es biju iebraucis motokros trasē, pabraukāt. Palecos ar viņu un tādā garā, visi forši. Pārlec arī kādam lecim? Jā. Nelielam, bet cik man tur pašrisks diezgan labs bija. Tur nevarēja atļauties kārtīgi viņu notestēt. Bet un plus viņam ir ielisks riepas kā Karo 4, ja nemaldos. Tā trasē tur baigi nav ko darīt tādām riepām. Bet viņš vadās ļoti labi un pat ar tādām riepām es varēju atļauties darīt ar viņu lietas, kuras lielākā daļa nekad mūžā to moc nedarīs. Pat ar tādām riepām. Es nezinu, man nav ko sliktu var viņu pateikt. Vienīgais, kas nepatika, kā jau savā video teicu, kad viņš skan tā kā rolleris,
arī izpūtēji. Tur pilnīgi noteikti kaut kas jādara. Viņam apakšā tāds milzu bundulis, ko tu 1-2 tur sadauzīsi, saskrāpēs. Panna oriģinālā, kas viņam varbūt ne oriģinālā, tā ko jau tuning panna. Bet nu, tur dubļi, tur kād 40 kilograms dubļus varētu sakrāt. Amīši bija ļoti labi, priekš arī ne garās kaut kādas versijas vai nesporta versijas. Amīši ļoti labi. Var just to, kad salīdzinājumā 990, kurš ir jau ar uzlabotiem amīšiem, viņiem amīši ļoti stingri un nevienā brīdī man neizsit cauri. Nu, pa džampiem lēcot izsit. Bet tā ikdienas braukšanā tur vai kaut kur es tur pasportoju pa kādām meža celiņiem, grantnītēm, amīši neizsit. Viņi forši un stingri un es pat neaiztik regulācijas. Ja viņi sagriez, tur, es domāju, tur viss ir ļoti labi. Bet tas nebija tā rallija versija, tas vienkārši tā kā stok. Ne tur rallija versija, bet viņam ir Viņam ir adventure versija. Adventure versija ir ar tur dzelžiem platāka. Jā, bet šī ir tāda sportiskāka versija. Smuka. Bet jā, nu viss teica, ka smuka. Smuks sportisks paskats. Mocīts, es nezinu, tur nav ko slikt teikt. Viņš ir foršs. Ir jāpielāgo savām darbībām, par cik mums patīk dažiem te agresīvāk pabraukt, bet es nezinu, vai agresīvāk braukšana atkarīgs tev no, protams, budžeta, bet vai tik jauna moci vajag priekš tāds. Jā. Elektronikas man nepatika, bet tas arī ir pieredums, jo man nav elektronikas 900, izņemot ABS. Elektronikas vienreiz bija, kad braucām Kalniņā pa 2 mežā, tādā foršā kalniņā, un viņš vienkārši pateica, nē, nebrauksim Kalniņā. Vienkārši norubīja jaudu un dabūja apguldīt mocīt. Jā? Nu, Kalniņš bija pieteikams stāvs, lai tur nevarētu apstāties un smuki savākties. Bet ar viņu ir tik viegli braukt, kad es pat jutos, ka mierīgi maucam augšā tajā Kalniņā. Jā, bet kaut kā vienkārši paslēdzās nos, kas... Viņš vienkārši to neļauj dot jaudu. Preizslīdēšana? Jā, jo es nobraucot no meža celiņa, kur mēs lēnām garā braucām, nebija pārslēdz uz režīmu, uz ko Rally Pro. Viņam ir daudz tie road, tur efficient vai kaut kāds tam līdzīgs, un tur Enduro un Rally Pro vai kaut kas tam līdzīgs, Enduro Pro. Un es nebiju pārslēdzis to režīmu, jo tas Enduro Pro režīms arī bija vienīgais, kas man reāli ļāva braukt ratā to moci. Nu, vienkārši jāpārslēdz režīmu, tas ir lieta, kas tev ir jāzina, jo viņam tāda ir. Nu, es domāju, ka tā ir laba lieta, ka viņi tur ir. Protams, vairākam plīst, bet laba lieta. Tad tie pārējie režīmi neļauj, ja? Viņi neļauj vispār braukt ratā, viņi neļauj braukt kalnā. Tur, pirmais režīms, road režīms neļauj. Varbūt cits ļautu tev braukt kalnā, bet neļauj ratā braukt vai kaut ko tam līdzīgi. Jā. Bet viss tāda režīma. Palielam, ja tu brauc tā kā brauc tādā adventure režīmā, tad var palielam ieslēgt Rally Pro. Kaut kādu enduro režīmu un es domāju arī pietik. Rally Pro, ja tu gribi sportot ar to moci. Jā, bet man liekas, standarta tā ieslēdz enduro brauc. Viņš ir diezgan glīts mocīts, tāds viegls, jaudīgs. Viegls, jaudīgs, glīts, tur braukt prieks, jā, tāda. Braukt prieks, viņš ir ļoti labs vadīt, viņš tiešām ļoti labs. Es tagad redzēju, kad viņi iznāca, tad man tāds, kad ir smuks, tad tāds, kad... Tas varētu... Tiešām tādu sliktu, tu izpūtēji tur kaut kāds tur savus pielāgojums. Varētu būt 890 R Sansens. Nē. Es provocēšu, nekā. Es kā KTM, man mājās 2 KTM. Jā. 890 Sansens, izskatziņā pilnīgi noteikti. Ar standarta versijas 890 to var būt. Jā. R, ja priekš sportiskas braukšanas droši vien, ka nē, jo es esmu pieteikami. Es esmu maz pabrauc ar 890 R, pāris aplīšus, bet ar Bembi man bija tā, jā, foršs mots, varētu pierast, varētu pabraukt. Jā. 890 R, pirmais reiz, ka uzkāp bija Ojā. Tā kā, ko tu gribi no tā moča? Es gribu dusmīgi. 990 un tāds salīdzinājums, ja tā kā ar to Bembi, jā. Viņš ir mīlīgs. Viņš ir mīlīgs. Bet viņš ir tikai jauns mocīts, tāds jauns, svaigs. Pulkains. Varētu visu to pašu. Viņš var visu to pašu, pat varētu vairāk, jo viņam tie amīši ir tādi forši stingri. Ja tos vēl bišķiņ pielabot tur priekš kaut kādas sportiskās braukšanas, manā gadījumā. Jā. Jā, es domāju, ka tad tur mierīgi var kosties ar visiem čaļiem ar 890. Domāju, ka tad mierīgi. Jā, labi, tad būja vēl viena mocīta. Tev ir otrs mājas. Jā, par cik laikam sanāca foršs video vai kaut kas tāds. Sanāca, kad iedeva pamēģināt vēl vienu mocīti, Fantic 450 XCF Enduro. Un
sadarbībā ar AF Moto, jeb Moto autofavorītis. Un tā bija mana pirmā tāda vairāku dienu, un no pirmās līdz piekdienai es viņu testēju. Jā, katru dienu braucu praktiski ar to moci. Vienu dienu nebraucu, es viņu biju nomazgājis un tad līju. Es viņu pabraucu gan uz darbu, ar 450 enduro moci, uz darbu ar pumpenēm. Tas likās tik nelegāli. Tā kā no trases Tā kā izbrauc, es no trases izbraucis būtu un stāvu pie luksafora ar praktiski krosa moci. Bet ir numuri, lampiņas, pagriezieni, visu, ko vajag. Tas bija interesanti, forši interesanti pieredze. Bet pat pirmā reize, kad es ar viņu izbraucu, pirmā reize biju aizbraucu uz darbu un mājām, tad tajā pašā vakarā saģērbos un piešķilu mājās pa tuvāko taciņu, tur, kur reti kurš brauktu, aizbrauc pa tādiem, pilnīgi enduro taciņu līdz vietējai trasei. Es zināju, ka tur čomi aizbrauc līdz vietējai trasei, Bērzu moto trasei, kas nav tāda mīlīga trasī, tā jau diezgan tāda pro līmeņa trasa. Un praktiski jau iebraucot, pārbrauc vienam džampiņam, palicos pa otru džampiņu. Skaidrs, bildi skaidru, un aiziet jau varēja braukt ar enduro moci, motocross trasē. Pirmo reizi ar to moci braucot, jau praktiski pirmajā aplī jau varēja lekt visu. Praktiski visu, ko es lecu ikdienā ar savu krosinieku, tur arī lecu ar to. Protams, viņš ir mīkstāks un tādā garā, viņš nav paredzēts tādai brutālai braukšanai. Viņam amīši ir mīkstāk, jā, tā kā. Bet es nesajūtu neko, ne to kaut kādu svāru atšķirību. Viņš ir svagāks bišķiņ nekā krosinieks, protams, kā jau visi enduro moči. Bet izņemot divtakters, jā. Varbūt. Es nezinu, tiem svarīgi. Bet to es nesajūtu. Vieglāks bišķiņ ir, jā. Bet enduro divtakters, es nezinu, vai pa krosinieki vieglāks. Tur, zin kā, lampiņas un tā, tur aplasīts enduro mocis noteikti ir vieglāks vai kaut ko tam līdzīgs divtakters, bet tas sīkums, bet saistībā ar Fantiku ļoti labi varēja, man ir arī video Instagramā un Facebookā, kur var redzēt, ka es to mocīju pa trasu braucu un mierīgi, grozi gaisā brauc, lec pār pa džampiem, ļoti labs. Droši vien tā kā nebūtu tas mocis, ar ko tu brauc, ir tāda tetiņa, pieņemsim. Braukt ar tādu? Brauktu. Ja? Brauktu, viņš iet uz 160, 450, kur tu vari uz 160. Beņķis nav cērtāk, kas salīdzinājumā ar mūsu gobiņu. 160 nav komforta ātrums. Nav komforta, tur bija jācīnās ar vēju, bet viņš ir ļoti, es gribētos teikt, ja tāds kaut kāds roadbook rallijas vai kaut ko tam līdzīgi mierīgi. Jo viņiem ir arī piedāvājumā ir tas Fantika 450 rallija. Kas, manuprāt, ir praktiski tas pats enduro mocis, bet ar rallija būri. Varbūt tur kaut kādas detaļas, ko es nezinu, bet Smalkās ķīpslā kaut kad redzēju. Vienkārši nenormāls aparāts. Kā viņš iet, kā viņš vadās. Viņš ir riktīgs krosinieks, enduro. Bet tā, pieņemsim, salīdzinot, zin kā, ja tagad tu izbrauc ar tādu, vai tu apsvērtu domu mainīt tā kā krosam, Krosinieki par to, jā, es pilnīgi noptvēju. Tas bija mocis, kas man lika tā domāt. Bļāviens, vai tiešām man vajag to krosinieku, jo es ar to varu atbraukt šite. Jā, tu vari atbraukt bez busa, jā, tu bez busa vari aizbraukt uz trasi, izbraukt uz trasi un pēc tam braukt mājās vai braukt uz darbu. Jā, es varētu tur amīšu tur sataisīt, viņam tur kaut kāds bišķiņš stingrāks priekš šavas gribēšanas un tādā garā. Gan jau ir kaut kā tur želejas, tur gēla, tur beņķīši, lai būtu bišķi ārtāk ilgākai braukšanai. Un ikdienā to jau var mainīt, bet ļoti labs mocis. Droši vien tāds labs mocīts, zin kā, ja ņem vērā, kad tu sāc braukt kaut kādā besijā, piemēram, adventure močiem, mazs mocis ir forši, kad tev ir... Ja tu esi kaut kāds tur, tur ir divi varianti, vai tu gribi maukt bezceļā, no sirds maukt, lūdzu Fantika 450, jo viņš ir Yamaha pa lielam. Viņam ir Yamahas rāmis, Yamahas motors, tieši identisks Yamahas motors, Yamahas rāmis, Yamaha, ja nemaldos, ražots motors, kas tiek pēc tam pārsūtīts uz Fantika Itālijā, kas ir itāļu firminies, ko ķīnieši, un tad viņi tur montē kopā pat plasmasi, viņam der no VR versijas, ko to pārlikt itāļu dizains, tur Fantikam ir, ja to nepatīk, tas uzliec tos plasmas. Tā ir pat informācija, ko tur internetā lasīju un tur skatījos un ko es zinu. Un detaļas arī tāpat, ja tev kaut kas tur bez mazai Fantikā nav uz vietas, praktiski es domāju, ka tur no Yamahas ir iekšā. Un par to, ka daudz tur baidās par stundenieku vai kaut ko tam līdzīgi ar stundenieku. Viņš ir stundenieks, ja? Stundenieks.
Nu jā, nu tu viņam ir stundas, bet viņam arī kilometru skaita. Jā. Tā tu to gribi. Nu, baigi jau atkarīgs, man liekas, kā tu brauc. Ir biežāk jātaisa. Tev ir jāmaina eļļa Šitie jau biežāk. arī kļūst par stundiniekiem apmēram, kad Mūsu braukšanā, kad tu brauc tā kā, nu, tādā sporta režīmā, ja tu brauc, tad tev arī, nu, šitiem močiem jāmaina viss daudz biežāk. Kilometriem maina eļļa. Jā, nu tas nav, viņš vairs nav adventure mocis, ar kur tu, nu... 10 000. 10 000, nu 10 000, jā, tas būtu tā kā mazohisms, jā. Nav jau, ja tur tas standarta grāmatā, man liekas, ir 10-15. Jā, bet, nu, tas būtu mazohisms, ja tu šitādā, jā, tad tā kā tas mocis tur ļoti ātri nokalpot. Jā, nu tas, nu, pa lielam tādam iesācējiem darētu, ja tāds mocīts vai... Kāda veida? Iesācēji tetam. Zini kā, nu tā kā... Nu, mēs bijām arī izbraucienā es riktīgi gribēju salīdzināt to, kā ir braukt ar enduro moci, kas it kā ir jau lielā gala enduro, 450, jā, zini, kā ir šis 250, 300 divtakteri vai 250, 350 un tādā garā. Es gribēju salīdzināt to, kā ir braukt ar enduro moci kopā ar adventure močiem. Mēs bijām aizbraukuši Žvārdē. Tie, kas ir bijuši Žvārdē, ne pa tetu, bet normālajā, īstajā Žvārdē. Nu, tur ir celiņi tādi, kad no adventure tur bija pāršķīduši jēgu un vienkārši aizbrauc. Tāds zirnieklis pārlēn visam pāri, aizbrauc, atbrauc un vienkārši katrā to aizbrauc. Un tev ir laiks nokāpt, aiziet papilnē, tagad brauks adventure. Tur mēģinās, tur zīmēt, tur savu celiņu un tādā. Tu pilnīgi nesalīdzinām aparātu. Nu pilnīgi, nu tas ir tā kā tu nolikt to... Bet viņam tā, jā, nu, piemēram, tā, ja tā domā, tā kā, nu, ja apsvērt pat mainīt par crossmods, viņam jau dara līdzīgi, tā kā, nu... Jā, viņam 55 zirgi. 55 zirgi. Viņam ir, un plus viņam ir aplikācija, tu vari mainīt to jaudu. Varbūt ikdienā tev pilnīgi nemaz nevajag tik daudz to jaudu. Nu nevajag, nu arī lielākajai daļai nevajag. Viņš ir tiešām ļoti jaudīgs. Uz 130 raķi, kā viņš mierīgi ceļ. Tu briesmons, viņš ir jaudīgs, bet tu ar aplikāciju pamaini. Viņam ir stock kartes, ko tu vari mainīt ar aplikāciju. Uzgriezt, ka viņš var bezmazai iet kā 250, un tad tur iesācēja meitene var sākt braukt tur tetiņas ar viņu vai nav kaut ko tam līdzīgu. Tad vispār baigās izmanto tā kā konkurence gandrīz vai tādām 300 L. 300 L vispār, nu kam tev viņu vajag? Jā, ne, viņš ir tāds... Nu, tas, ka viņam ir kaut kāds būrveidīgais virsū. Okay, šiem tev būtu jāpieliek, jo viņiem ir jau pie pārdošanā jau pieejami tie būri. Es nezinu, kas pa firmām, bet ir pieejami būri, kur tu var uzlikt jau viņam. Tas tev droši vien kā 1000 izmaksāt. Nu, CRFs ir lētāks un viņam jau ir tas tur kaut kāds būrveidīgais virsū. Bet šiem paņem un nomaina tos kartes, pabrauc gadu un tu pārliec to kartu vai vienalga kaut kurā brīdī pārliec to kartu, tagad sēžot pie ugunskura un tev būs rītdienai jaudīgāks mocis. Un viņš viegls 120 kg. Pilnais svars. Nē, ir interesanti, jā. Man tagad gribās ar viņu izbraukt. Nē, viņš ir fantastisks. Jo galvenais Fantika mocis, viņš ir fantastisks. Mēs pirms tagad braucām, mums bija tāda mēs daudz pavadījām laika busā braucot no Latvijas tagad līdz Igaunijai, kad atstājām busu. Mums bija tabū, jo mēs zinājām, ka šito varētu tā kā uztaisīt, parunāties, un tabū tēmas bija tā kā par šitiem močiem runāt. Tā kā nevar sākt vienkārši par to runāt, lai ir interesanti tagad paklausīties arī man un lai var kaut ko uzdot kādu jautājumu. Un, jā, bet nu, tagad es maz zinu, un tagad man nāķis lūpā izbraukt ar viņu. Bet mums, man liekas, jāiet taisīt vakariņas. Iesaku jebkuram adventure braucējiem paņemt izbraukt ar, ja ir iespēja ar enduro moci. Aizbrauc līdz čomiem, saprot to, ka ar mazo moci nu pilnīgi nav tas pats, bet tai pašā laikā es gribētu ieteikt visiem kodiem enduro moču braucējiem, kas brauc ar mazajiem. Nu, gribētu teikt, ka arī 690, 701 ir salīdzinājumā mazajām govīm. Un, lai pamēģina, kā ir braukt ar to. Katram ir savi plusi, savi mīnus, katram ir lieta, ko tu vari darīt, ko var nedarīt. Es varu oponēt pa 701, ne, pa 690, jo es nezinu, pārkāpjot tagad no 690 uz to ten, man neliekās, ka man baigi smagāks mocis ir. Es nejūtu to, kad viņš ir baigi smagāks. Es nezinu, tā kā... Bet tev bija apkrauts, tev bija tuvu tam svaram. Man nebija tuvu, man bija tāpatās 30 kg vismaz vieglāks viņš. Un... Labi reklāma Tenerei.
sajūtās tāds pats, kā šim dienas. Sajūta, labi, varbūt, nav, bet nav tā atšķirība tik milzīga. Nav Jā. tik, es tā kā, es nejūtu. Mums rīt ir vēl teicis. Jā, tas tev vēl, tu gribi izbraukt? Jāsamainās. Ar močiem? Jā. Es esmu braucis ar... Bet ne pa teti. Es esmu pa krūmēm braucis. Rīk tu pabrauc. Nē, ar tavējo. Bet tagad ar tavējo. Nu labi, tas cits stāsts. To mēs pamēģināsim. Mums, man liekas, jāiet kurināt ugunskurs, jāiet ēst. Jā. Un paldies, ka noklausījāties. Paldies par sarunu, Ainār. Paldies, Artur. Paldies, ka atbrauc uz salu. Jā, speciāli Prieciņā mēs 4 dienas dabūju braukt, lai varētu parunāties. Jā, tas bija tā kā eksāmens. Ok, čau.